Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un vietām sabiezējusi arī migla. Vietām valsts austrumos, Latgalē un arī Kurzemes vidienē, kur biezāka migla redzamība pasliktinājusies līdz 400-700 metriem. Taču rīts silts Kurzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 7, plus 8 grādiem, Kurzemes vidienē plus 4, valsts vidienē no plus 4 līdz plus 6 grādiem. Vidzemē šobrīd gaisa temperatūra svārstās no plus 3 līdz plus 6 grādiem, valdošais lēns dienvidu puses vējš. Dienas pirmajā pusē saglabāsies dūmaka un dienas gaitā ik pa laikam Latvijas šķērsos lietus mākoņi un ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Tomēr dienas otrajā pusē debesis pakāpeniski skaidrosies un arī nokrišņi pakāpeniski mitēsies, lai gan nākamā stiprā nokrišņu zona, kas Latviju sasniegs, ir gaidāma naktī uz piektdienu un arī piektdienu. Bet vēl šodien dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 7, plus 11 grādiem. Dienā valdošais būs dienvidu puses vējš, kas dienas otrajā pusē piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd gaisa temperatūra plus 4, plus 5. Dienas pirmajā pusē neliela dūma, ka tomēr dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra līdz plus 8, plus 10.